Partijas būs spiestas izvēlēties daudz kvalificētākus kandidātus, tāpēc, ka Lokomotīvs vairs nevarēs ievilkt iekšā 20 kaut kādus paklausīgus balsotājus. Tā būs pirmā lieta. Lokomotīviem atsevišķi, bet... Vinēs tās partijas, kurām būs garāks soliņš un kur mācēs, var atrast sev gudrākus. Nu, izstāstiet vienkāršiem vārdiem. Nu, kā viņam tās balsis pārdalīsies? Vienkāršiem vārdiem ir tā, ka tu atnāc uz vēlēšanu iecirkni un saki, Jānis, es gribu viņu vislabāk, Pēteri, viņš ir 2. vietā, 3. vietā un tā tālāk. Ja Jānis 1. vietā saņem vairāk balsis, nekā ir nepieciešams, lai viņu ievēlētu, tad tas pārsvars, nu tas atlikušais, tās principā ir zaudēts balsis, jo ja viņas nebūtu, Jāni tāpat ievēlētu. Un tāpēc tās balsis, viņas tiek pārliktas uz nākamo. Tas ir kontekstā ar Lokomotīviem un kontekstā ar Īriju. Tātad, ja tas nākamais ir tās pašas partijas kandidāts, tad šī Lokomotīva ir ievilkusi to nākamo. Precīzi. Savējo. Jā, viņa... Nu, tā ir. Nē, tā nav īsti. Tā nav. Tiesa, tā tad, ko nozīmē lokomotīva? Lokomotīvas jēdziens ir, kad ir kaut kādi pasažieri, par kuriem cilvēks nav īstenībā balsojis. Tas ir pašreizējā vēlēšana sistēmā. Tad Kariņš plusiņš, Riņķēvičs plusiņš, pārējie nezinām. Šobrīd Saeimā ir 3 zariņi no Vienotības. Kurš zina, ko viņi dara? Es nezinu. Un šī sistēma nozīmē, ka jūs atliksiet Kariņš 1, Riņķēvičs 2, un pēc tam jūs liksiet kādu citu, ne jau tos zariņus. Viņi tur nebūs automātiski. Un te ir ļoti viena interesanta lieta tajā. Šīs vēlēšanas kļūst šādā sistēmā daudz gudrākas,